journey today? How did it make? Yeah. Adrian. If we speak about the information about story, so present better you understand geological obstacles and some technical. This is our main picture. So in the, during the working time, two disciplines work here. Our SCADA system or control system works together more than 11,000 of different signals. Privāts uzņēmums, bet tas jau viss ir šeit, un tas ir nākotnējs. Prezentācijā tika arī rādīts, ka šie tie paredzēmie ieguldījumi tie vairāk kā 300 miljoni, jo, kas varētu arī nodrošināt paplašināšanu un Latvijas konkurētspēju tādā veidā tiek audzēta šobrīd.